video var tapis ar mājaslapas fizbiks.lv palīdzību. Ja jūs pieredzēsieties tagad, tad jums ir iespēja laivēt 6. iPhone. Fizbiks ir fizikas mājaslapa, kura veic visāds interesants eksperimentus. Ja jums interesē fizika vai arī 6. iPhone, tad apakšā ir linki. Šodien citopā paveidāt visādas fizikas eksperimentus un censties nedodēcināt manu mājos. Ja jūs vēlaties atkārtot kādu no šiem eksperimentiem, jums jābūt pārliecinātiem, lai jums ir laboratorijas mētelis un fizikas brilles. Šis nav laboratorijas mētelis, tas ir man tēta krēklis. Viņš man neļāva viņu ņemt. Pirmajam eksperimentam jums vajadzēs 2 koka dakšas, vīna korķus un zobu bakstāvu. Sākumā paņemt vienu vīna korķi un dakšas un censties viņas iespraukt vīna korķī tā, lai viņas ir simetriski vienā vietā. Ko? Ticat vai ne? Bet tas ir bikucīgi grūti iespraukt dakšas korķī. Mārta nebija simetriski. Pat nesimetriski. Ja jūs izjūksities, jūs sitīšu. Tad jums jāpaņem viens zobu bakstāvais un korķa apakšā jāiesprauž. Un tā. Atā! Man liekas salocīt to dakšu. Man jāņem jauns korķis. Jēj! Un ja tagad nokritīs zobu bakstāvais, es nogaldāšu kādu. Un tagad, ja es izdarīšu visu pareizi, tad tagad skaties, man ir uz pirkstu. Galvā. Es laikam neesmu izdarījis visu pareizi. Ko? Kas notiek? Teiciski, ja es būtu visu izdarījis pareizi, mans pirksts, ja viņš turētos tikai šeit pirkstu galā, tad viss turētos līdzsvarā, bet es neizdarīju visu pareizi. Tātad nākamajam eksperimentam jums vajadzēs sveces, sodu un etiķi. Sākumā jums jāizdedz visas jūsu sveces. Tad jūs paņemat glāzi, es izmantošu vienlietojamo. Vienlietojamo. Jūs ieliekat mazliet sodu un pieliekat klāt etiķi. Kā var tur tās puts? Skaties, nekas nedāk ārā. Es esmu ielējis pārāk daudz kā dāk, bet man pašlaik nekas nedāk ārā, bet viņas iet nost, nost, come on. Tieši, kad es saku, ka tev iet nost, tad es domā neiet nost. Stalīgi. Tātad nākamajam eksperimentam, ko jums vajag, ir vismīkstākais zīmols, kādu jūs varat atrast. Es arī īsti nezinu, ko tas nozīmē. Baltpapīra lapa, baterija un spirālīte, vai arī es neatceros, kā viņi sauc. Es viņu saukšu par spirālīti. Jums vajag uzzīmēt lielu rastu līniju, bet kurā ir nepabeigta no 2 galiem. Es nezinu, par ko es runāju. Jebkurš, kurš mani pazīst, nebūs pārsteigts par to, ko es zīmēju. Tam, ko jūs zīmējat iekšā jūsu figūrā, kas ir aplis, arī jebkāds, ko jūs zīmējat, nav svarīgs, bet ja jūs neuzzīmēsiet bloksi, tad es esmu vīlusies jūsos. Varam kaut kā šādi ir jāsanāk. Ja es to ceru, ka jūs varat uzzīmēt smukāku bloksi nekā es sevi pašlaik apkaunoju. Tagad jums ir jāpaņem baterijas, es nezinu, kāda veida tās ir baterijas. Un tad jūs paņemat spirālītes, vai arī kā viņas sauc, man patiešām nav jausmas. Mana fizikas skolotāja man nosistu. To spirālīti jums ir jādoliek šeit vienā pusē, tā kā viena kāja ir vienā pusē un viena ir otrā, un bateriju otrā pusē tāpat. Un tagad slēgšu bateriju, ja viss ir izdarīts pareizi, tad tā gaismiņā jāiedeg. Un nekas nestrādā. Beidzam vēlreiz.
un nekas nestrādā. Tātad nākamais, jums vajag glikozi. Jums vajag kaut kādu caurspīdīgu trauku, parastu plasmasas pudeli, bet tādu, kurai nav rovu, un viņai jums jāpiepilda vienkārši ar parastu ūdeni. Tad, kad tā pudele piepildīt, jūs vienkārši aiztaisat paķīti un ieliekat iekšā kaut kādā citā stikla traukā. Un tad jūs paņemat to lietu, kurai vārdu es atceros, un jūs viņu ieliet iekšā. Jūs redzat? Nē! Jūs neredzat! To pudeli vispār tur iekšā redzēt nevar, un tas ir stilīgi. Un pēdējais eksperiments. Jums vajag parastu plasmasas pudeli, korķītim jūs izdarat caurumu. Plasmasas pudelē jūs ieliekat apmēram 5 pilienus spirta. Jūs uzliekat korķi un sakartat, viņai tur vajadzētu jau izgaidāt tam spirtam iekšā. I believe I can fly. Paldies, ka skatījāties, kā es izgājušos laboratorijā, bet ja jums interesē, kā cilvēkiem sanāk fizikas lietas, jūs varat iet uz Facebook un paskatīties citus eksperimentus. Links aprakstā. Atā!